Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko uzrakstījis Lūka 1. Nodaļā. Marija sacīja: Redzi, no šā laika visas paudzes mani teiks svētīgu, jo varenais lielas lietas man ir darījis, un svēts ir viņa vārds. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu un lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija, ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Šodien sabiedrība atzīmē Mātes dienu. To pieminam arī baznīcā. Jo mūsu garīgā izaugsme saistās gan ar to, ko atrodam Bībelē un gadsimtiem ilgajā kristīgā garīguma ceļā, gan arī ar tēmām, kas no jauna atplaiksnī un parādās mūsu katra dzīvē, laikmetā, kopīgajā gājumā. Un tā kā šai dienai šodien vismaz man nedaudz tāds iespaids rodas, nereti piemīt tāds mazliet sentimentāls raksturs, ir labi zināt, ka šīs dienas rašanās ir saistīta ar 19. Gadsimta sieviešu pašnoteikšanās un līdztiesības idejām, kad 1865. Gadā Anna Rīsa Džārvisa Amerikā izveidoja kustību ar nosaukumu Māšu draudzības diena, kurā māca varēja diskutēt par sev svarīgiem jautājumiem, no kuriem viens ļoti svarīgs bija – iestāties par to, vai viņu dēliem vairs nebūtu jāpiedalās karos, vai viņi neietu bojā. Tā bija prasība pēc miera un nevardarbības. Tas bija protests pret sistēmām, kas drīkst izraut no ģimenēm, iznīcināt vai sakropļot mūsu bērnus. Šādā izmisuma zonā dzīma šī jau par tradīciju visā pasaulē kļuvusī diena, ar kuras palīdzību tā laika cilvēki centās pamodināt un paaugstināt sabiedrības izpratni par sievietes tiesībām vienā vīrišķā pasaulē, kurā dominē vīriešu idejas, vīriešu aktivitātes, vīriešu nodomi. To ir svarīgi saprast, ka šī diena dzima laikā, kad sievietes tiesības un idejas un prasības un visbeidzot tā sievišķā feminīnā gudrība bija apslāpēta un nospiesta, bez savas balss un iespējām brīvi būt pārstāvētai. Un šodien atzīmējamā Mātes diena radās, pieminot šīs jau manis pieminētās māšu kustības dibinātāju Annu Rīsu, kad viņas meita Anna Marija 1907. Gada 12. Maijā, kā reiz tajā pašā datumā, ka šodien, maija 2. Svētdienā, divas dienas pēc savas mātes nāves, sarīkoja viņai tādu piemiņas dienu. Un nākamā gadā viņas draudzē metodis baznīcā šajā dienā atkal mātes pūcējās uz svētbrīdu un pamazām šī diena kļūpa par tradīciju, vienlaikus arī mēģinot šo dienu kā tādu piemiņas dienu, godinot visas mātes ieviest visā valstī. Un tas viss gāja uz priekšu straujiem soļiem. Pēc diviem gadiem šo dienu atzīmē jau gandrīz visos Amerikas štatos. Un 1914. Gadā, pēc 7 gadiem, par šādas dienas kā Nacionālas svētku dienas ieviešana novēma arī ASV kongress. Vērts pieminēt arī tādu faktu, ka tad, kad šī diena sāk, nu, kā jau visas sākotnēji cēlas iniciatīvas, komercializēties un sentimentalizēties, pārtopot par dienu, kad cilvēki pērk puķus un dāvanas savām mātēm, par dienu, kuras vismaz Amerikā ekonomiskos ieguvumus pārsit tikai Ziemassvētku iepirkšanās drudzes, šīs mātes dienas dibinātājs centās šo dienu atcelt un pārtraukt. Jo tā vairs nenes to sākotnējo ideju, to prasību pēc citādākas pasaules, kurā nedominēta tikai vīriešu gudrība, idejas un darbības, prasība pēc pasaules, kurā tikt dota balss kādai kvalitatīvi citādākai pieredzē un perspektīvai. Viņas to mēģināja atcelt, bet, protams, neveiksmīgi. Ko ar šo dienu darīt mums, līdzās tam, ko tajā esam darījuši līdz šim un daram šodien un gribam darīt šodien?
Varbūt ir vērts meklēt ceļu atpakaļ uz tās sākotnējo jēgu. Varbūt ir vērts ieraudzīt, ka šīs dienas sākotnējā iecere patiešām bija modināt cilvēkus domai un pieredzei, ka līdzās vīriešu pasaulē, kurā dominē cīņas, konkurence, agresija un pat kari, nu pastāv vēl kāda cita, nemazāk svarīga un cienījama pasaule. Pamanīt šo izmisumu, šīs sāpes, šo bezpalīdzību, no kuras dzima šī diena, kad to, kas bija svarīgs mātēm, sievietēm, kas bieži bija tā laika viņu dzīves ikdienas pats kodols, ģimene un bērni, to nereti bez atskatīšanās postēja ekskluzīvi vīriešu pārvaldītās sistēmas un varas. Varbūt šī diena aicina mums pamanīt, ka esībā vienotrai līdzās pastāv divas līdzvērtīgas gudrības, kuras kvalitatīvi atšķirās viena no otras – sievišķā un vīrišķā. Teikumi no Adventa un Ziemassvētku laika evaņģēlijas stāsta Marijas slavas dziesma kā vadmotīvu šodienas pārdomām izvēlējos ar nodomu. Marijas teiktais redzi no šā laika visas paaudzes mani teiks svētīgu, jo varenais lielas lietas man ir darījis un svēts ir viņa vārds šis teikums, taču nav zaudējis savu aktualitāti arī šodien. Kas tad ir tā svētība, kuru nes Marija Jēzus māte? Un kas tad ir tās lietas, kuras varenais pie viņas ir darījis un grib darīt arī caur mums? Man šķiet, ka vajadzība pēc šīs svētības un ilgas pēc šīm lietām cilvēks vienmēr intuitīvi ir ļoti spilgts sajutus. Tu apliecini tā neparastā parādība, ka jebkur pasaulē jūs atradīsiet dievnamus un kapelas un vietas, kurās Marija tiek godināta tāpat kā Jēzus un šur turpat vairāk nekā Jēzus. Vai arī jaunā derība par Mariju runā ļoti skop. Tāpēc nav brīnums, ka protestantu baznīcās, kuras kopš reformācijas ir uzsvērušas, ka ir tikai pats galvenais raksti, tikai Bībele, tur jūs Mariju neatradīsiet daudz. Kad šorīt meklēju šim dievkalpojumam dziesmas, man nācās konstatēt, ka dziesmas, kurās ir pieminēts vārds Marija, mūsu dziesmu grāmatā ir veselas trīs. Pie tam divas ir no Ziemassvētku dziesmām. Nav pārāk daudz starp 585. Varbūt tas nav tāds ļoti labs un auglīgs iztrūkums. Un beigu beigās, vai tad tiešām pirmo 14 gadsimtu kristietība gan rietumos, gan austrumos iemīloties šajā visnotaļ parastajā sievietē un dodot viņai tādus vārdus kā Dieva māte, debesu karaliene, Notre Dame, mūsu kundze un tā tālāk būtu kaut ko pilnīgi apvam darījuši, no kā tagad vajadzētu strikt norobežoties. Tas būtu dīvaini, jo tīpaši tāpēc, ka ir taču skaidrs, ka te jau nav tik daudz runa par aizraušanos ar konkrētu sievieti, bet ar kādu fundamentālu simbolu, vai kā Kārls Gustavs Jungs teiktu, ar arhetipu, mūsu esošo un esības jēgu radošu tēvu. Esam jau pieminējuši domu, ka Dieva iemiesošanās sākās nevis tikai ar Jēzu, bet jau ar radīšanu. Dievs iemiesojās visā, kas ir, katrā radības daļā, katra dabas daļa nes viņa elpu, nes viņa klātbūtni. Viņš ir visās lietās. Varbūt Marija intuitīvi simbolizē šo pirmo iemiesošanos. Varbūt tāpēc mēs kādreiz sakam, ka zeme ir māte. Zemes māte arī mūsu folklorā. Nekur neatrodam zemes vīrs. Tas kaut kā dīvaini skan, man tas asociās vairāk ar zemes vēzi vai kā tamlīdzīgi, mums tas joks. Bet zemes māte tas ir kaut kas ir tādu lielu mērogu. Un Marija atgādina par šo pirmo iemiesošanos. Viņa ir kļuvusi par simbolu, par šīs iemiesošanās principu. Viņa ir iemūžinājusi šo principu, kļuvusi par arhetipu. Varbūt tāpēc arī daudzi domā, ka viņa ir uzņemta debesīs. Viņa ir Kristus mistērijas sievišķais feminīnais arhetips, tā to varētu nosaukt. Pie tam par šo arhetipu runā jau arī vecā derība.
saucot to par gudrību savu manu mācītāju grāmatā. Tas parādās arī jaunās derības Jāņa atklāsums grāmatā, kā tas simbols sieviete tērta sauvē, mēnesis zem viņas kājām, galvā viņai vainags no 12 zvaigznēm. Protams, ka nedz gudrība, ko pieminēja Salamans, nedz šī sauvē tērptā sieviete nav Marija no Nāceretes. Taču visi šie tēli mums vēstīja, ka tāpat kā mūsu mazā realitāte un ikdiena nesastāv tikai no vīriešu pasaules, arī lielā realitāte nes sevī abus aspektus. Citiem vārdiem, lai arī Jēzus ir vīrietis, Kristus ir taipu šīm kategorijām, pirms tām, jo kā gan citādi Kristus varētu būt universāls, visus aptverošs, visus iekļaujošs. Kristū ir radīta šī pasaule ar visām tās kategorijām, aspektiem, atšķirīgām, daudzveidībām, un tas nozīmē tieši to, ko jau Pāvils teica, ka Kristū ir viss. No viņa ir radies viss, kas ir. Viņu nevar piesaistīt pie vienas vai citas kategorijas, jo viņš nes sevī visu, kas ir. Marija, Jēzus māte, ir kļuvusi par šīs Dieva gudrības, Dieva pirmās iemiesošanās simbolu, Dieva iemiesošanos ievainojamajā un kailajā, vienkāršajā un bezpēcīgajā. Kļuvusi tāpēc, ka caur viņu Dievs atklāja mums savu otro iemiesošanos – cilvēkā, Jēzū. Marijā mēs redzam, kā notiek Dieva iemiesošanās, un tā notiek kā došana un ņemšana, kā mīlestībā, uzticēšanās, atvērtībā. Tā balstās tajās vērtībās, šajās vērtībās, kuras tik maz mēs savā laikmetā atrodam vēl šodien, un kuras vēl mazāk savā pasaulē saskatīja šodien atzīmējumās mātes dienas dibinātājs. Mariju mīl tieši tāpēc, ka viņa nav Dievs, bet ir viena no mums. Tādā intuitīvā un alegoriskā formā par viņu domāja kristietības pirmie 11 gadsimti. Līdz kamēr par šo domāšanas veidu sāka dominēt tas loģiskais un racionālais prāts, kurš līdz ar reformāciju vienā brīdī pateica, bet viņa taču nav Dievs, un tā ir pilnīga taisnība, neviens nekad nav apgalvojis pretējo, jo viņa ir mēs. Tāpēc jau viņu mīlu vēl šodien, bieži vien pat nesaprotot, kāpēc. Jo kaut kā tā ir iegājies, un to nevar noliegt, un droši vien tas atspoguļo kaut kādu mūsu pašu atrašanos vēl samērā agrīnā brieduma pakāpē, ka cilvēce vienu tādu nesautīgu un beznosacījumu mīlestību ir pagaidām spējusi sasaistīt daudz vairāk ar sievietēm nekā ar vīriešiem. Mēs kaut kā tā domājam, ka šāda mīlestība daudz vieglāk nāk no sievietēm nekā no vīriešiem, vai arī vispirms no sievietēm un tad no vīriešiem. Marijā cilvēki, gan vīrieši, gan sievietes, ierauga savas dvēseles sievišķo daļu. Mums vajag to ieraudzīt sevī un apzināties, ka tā ir šī mūsu dvēseles daļa, kas saka, redzi, no šā laika visas paaudzes mani teiks svētīgu, jo varenais lielas lietas man ir darījis un svēts ir viņu vārds. Ar Mariju arī bieži ir noticis tā kā ar mātes dienu un Ziemassvētkiem. Viss ir kļuvis pārāk komercializēts un sentimentalizēts. Taču tam nevajadzētu kļūt par iemeslu, kas mūs attur apjaust daudz dziļākus un plašākus šī vēstījuma līmeņus. Arī Ziemassvētkos mēs varam palikt tikai regulītu un lampiņām, tomēr varbūt tas ir tikai pats zemākais šo svētku uztvers līmenis, kam ir visai maz sakara ar lielo šo svētku realitāti, tāpat arī ar Mariju. Cits starpā, kāds ir novērojis, ka jo patriarchālāka un mačo vērtībās balstīta ir kultūra, jo lielāka tajā vērojam Marijas pielūksme. Ar Mariju saistītā teoloģija ir vāja, bet psiholoģija ļoti spēcīga. Cilvēkiem patīk un viņiem vajag godināt un pat pielūgt sievieti kā māte, un Marija ir visu māšu simbols, jo mātes ir tās, kas ir apdāvinājušas mūs, barojušas mūs un vienmēr piedevušas mums, un tas ir tieši tas, ko mēs sagaidām no Dieva, no Dievišķā.
Pie tam te tiešām ir stāsts par kaut ko mums visiem kopīgu, jo Marija nekad netiek uzrunāta tā, ka mana Marija vai mana karaviene, bet vienmēr mūsu, tāpat kā nevis mans tēvs, bet mūsu tēvs. Viņa ir kļuvusi par tādu kā korporatīvu personību, kura stāv pār mums visiem, kura iestājas par mums visiem. Tā ir vienmēr nevis privatizēta, bet gan līdzdalīga pieredze, kopēja pieredze. Kas rodas tad, kad tu nostājies kopā ar citiem. Un varbūt arī tāpēc protestantismā, kas dzimst laikmetā, kura centrā nostājās cilvēka individuālais es pats, kurā ir svarīga man personīgā labklājība, labsajūta un pestīšana, Marija pamazām izgāja no modas. Bet varbūt mūsu dvēselēm un dzīvēm nāk par labu doma, kuru iemūžināja katoļu baznīca pagājušā gadsimta vidū, pasludinot, ka Marija ir uzņemta debesīs. Cits starpā tā bija pirmā dogma, pirms kuras pieņemšanas rīkoja aptauju, kur parādīja, ka vairums katoļu jau tam tic bez kāda Vatikāna vēmuma. Vai arī Bībelē nevar atrast neko par Marijas uzņemšanu debesīs. Taču šī doma kristiešu sirdīs vairāk nekā prātos, es domāju, šī doma dzīme jau 4. Gadsimtā. Un Kārls Gustavs Jungs šo dogmu par Marijas uzņemšanu debesīs nosauc par nozīmīgāko teoloģisko attīstību visā 20. Gadsimtā, jo tā vēstī, ka debesīs mūžībā ir sieviete. Debesīs ir sieviete ar miesu un dvēseli. Tā teikt, debesis nepieder vairs tikai vīriešiem. Tur uz mūžīgiem laikiem ir sieviete. Pie tam sieviete ar miesu un dvēseli nevis kāda pārpasaulīga garīga būtne. Sieviete ir dievišķa un ķermenis ir dievišķis. To patiesībā vēstīja šī joprojām tik diskutablā dogma. Un tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo ar to Marija kļūst par tādu kā tiltu, kas savieno šīs divas pretrunu plosītās pasaules, vīrišķo un sievišķo, garu un matēriju, augšu un leju, sauli un mēnesi, zemi un debesis. Tajā mūsu neapzinātajā daļā, mūsu dziļumos, Marija to savieno kopā vienā veselumā. Racionāli daudz tam pretojas un noraida, ka tas tā var būt, bet bieži vien tas notiek sev par zaudējumu. Ar šo ziņu par Mariju debesīs, kristietība kļūst par daļa no šīs pasaules daudzveidības daudz vairāk. Katoļi tic, ka debesīs var uzņemt Marija, mēs, ka sievietes var būt mācītājs. Un man sāk šķist, ka šīm abām ticībām ir vairāk kopīgā nekā atšķirībā. Daudz gan netic nevienam ne otram, bet tie, kas tic, sāk apjaust ieguvumu un labumu, kas no tā rodas. Galvenais iemesls, kāpēc daudziem cilvēkiem pat ir vieglāk identificēties ar Mariju nekā ar Jēzu, ir patiešām tas, ka viņa nav Dievs. Bet tēls, kas vēstī par mūsu jā vārdu Dievam, jo viņas dzīvē nav nekā varonīga, kā tikai uzticēšanās un spēja būt tai, kas viņa bija. Jā vārds eņģelim Gabrielam, jā vārds piedzimušajam bērnam Silītē, jāvārds pie krusta Jānim, kurš pēc Jēzus lūguma uzņem viņu pie sevis kā savu pašu māti. Un beigu beigās viņas jā vasaras svētku pieredzēja augšistabā, kur, ja lasam apustuļu darbu grāmatu, mēs redzam, ka viņa ir tā, kas kopā ar citām sievietēm gaidīja mācekļus atgriežoties no tempļa. Kā rezultātā mēs pamanām, ka Marija ir klāt visos galvenajos evaņģēlī notikumos, Ziemassvētkos, Lielā piekdienā, lieldienās, vasaras svētkos. Viņa tā kā simbolizē jebkuru cilvēku, jebkuru sievieti, jebkuru vīrieti. Marija, par kuru pat Bītli sacerēja dziesmu, vai gan droši vien Makartnīs galvenkārt domāja par savu māti, kad viņš dziedāja, ka māte Marija nāk pie viņa, sacīdama gudrības vārdus, vai notiek, vai iet, sacīdama šo jā. Un tāpēc jau cilvēki viņu tā mīl, jo Marija ar savu dzīvi skaidru un gaišu vēstīja, ka Dievs nekad nenāk ar varu, nekad nenāk nelūgts, nekad bez mūsu jā,
viņš nāk un tad mūsu dzīvē kaut kas aiziet. Tur kaut kas notiek, tur kaut kas atverās un arī mūsos rodās tā sajūta, vai notiek, vai iet. Jēzus un Kristus vēstīja par to, ko Dievs dara. Marija, to, kā mēs saņemam, ko Dievs dara, un kā mēs to nododam tālāk citiem. Marijā mūsu cilvēciskums saka mūžīgo jā Dievam. Marijā mēs redzam šo mūžīgo jā, ko nevar pārspēt neviens nē. Un tāpat kā šo Marijas jā nekas nevar atcelt, tā nevar atcelt arī mūsu cilvēciskuma teikto jā Dievam. Tas ir kopīgais visas cilvēces sacītais jā, kas pārspēja daudzos atsevišķos nē. Tas ir tāds balss koris, kurā izūd šie atsevišķie nē. Un to mēs manam. Jo šajā laikā mēs esam liecinieki tam, ka Marijas tēls nav tikai statujās dievnamos vai katedrāļu nosaukumos. Šis tēls, sīvišķais tēls, arhetips atrodams visos sabiedrības līmeņos. Mūsu politikā, mūsu ekonomikā, mūsu psihē, mūsu kultūrā, mūsu vadības modeļos, mūsu teoloģijā, visā tajā, kas laika gaitā ir bieži vien kļuvis pārāk karojošs, mehānistisks, nekontemplatīvs, konkurējošs un tāpēc totāli neizbalansēts. Bet Marija darbojas. Lai arī bieži vien darbojusies otrā plāna lomās aiz kulisēm apslēpti, bet vienmēr parādīdamies īstajā brīdī un teiktama to, kas tai ir nepieciešams. Nu, tā kā kāzās Kānā, kur tieši Marija nāk pie Jēzus un saka, viņiem nav vīna. Un vai arī Jēzus negrib, vai arī viņš liedzās un pretojās, beigās viņš pārvērš ūdeni vīnā. Un notiek, un vienkārši ir. Marija, tāpat kā visa Kristus mistērija, darbojas no pagrīdes, no apakšzemes, no ēnas, un no turienes rada kādus daudz dziedinošākus un veselīgākus stravojumus. Viņa šī mums visiem kopīgā realitāte darbojas attiecībās un simbolos, kas mums pārveido daudz spēcīgāk, nekā mēs to spējam kontrolēt un pat saprast. Varbūt tāpēc tik daudz no Marijas baidās. No visa, kur saskatām viņas roku. Un varbūt tieši tāpēc mums jāizmanto tie retie brīži un jāsvin arī mātes dienu. Jo tā atgādina mums par kaut ko, ko mēs pazinām un mīlējām vēl tad, kad vēl neko nepazinām un nesapratām. Šī diena atgādina mums mūsu pašu lielo jā dzīvei un Dievam. Šo jā, ko nekas vairs nevar atcelt. Āmeni.